Protams, ka atsevišķi fakti un atsevišķi impulsi ziņu plūsmā pastāvīgi mūs sasniedz par, nu, gan pie frontes cīņām, par atsevišķiem punktiem, kā jau minējām, bet to kopainu par kara gaitu gan mēs lūksim jūs iezīmēt ar savu ekspertīzi, ar skatu uz paša ziemas sliekšņu, var teikt, esot. Nu, kā izskatās šobrīd tas progress vai regress attiecībā uz frontes līnijas kustībām? Šobrīd jāsaka, daļai man arī pārsteidzoši likās par to, ka Krievija ir uzsākusi tomēr tādu būtisku ofensīvu, kas nebija novērota gandrīz visa gada garumā, tieši frontes austrumos. Jā, jūs pieminējāt tā Kupjanska, bet arī Avdijivka pie Doņeckas, arī austrums Zaporižas apgabals. Mans pieņēmums līdz šim bija, protams, ka viņi vairāk gatavosies tikai aizsargāšanās operācijām, uzkrās savus spēkus, lai tiešām pārziemot. Atkal varbūt stabilizēt fronti uz ziemas pusi. Tie pieņēmumi, kādēļ tas varētu būt šobrīd aktīvs, sācies tomēr uzbrukums, varbūt tieši ir pretēji. Tā atgūt ar uzbrukumu, iegūt zināmas teritorijas, īpaši ieskatāmies Kupjanskā, tad iegūt priekšrocības teritorijas ziņā sasniedzot dabisko šķēršļus upe, kas atrodas turpat apgabalā, un tādējādi nostabilizējoties. Vienlaicīgi, protams, varētu būt arī kādi citi politiski spiedieni uz militāro vadību, kas kādu laiku ir tomēr bijis diezgan pasīvi, vairāk aizsardzības operācijās un tagad tomēr mēģinot atgādināt par sevi, tad tiek mesti uz priekšu spēki, kas laiciņu varbūt ir sagatavoti, bet no tā, ko mēs redzam no šiem uzbrukumiem, tā katrā ziņā tāds kvalitatīvs spēks Krievijas pusē, kas veiktu šādas operācijas, nav novērojams. Viņi vairāk tomēr sāk pielietot arī varbūt tehniku, kas bija pēdējos mēnešos mazāk vērojams. Viņi tomēr taupīja, izskatījās tā, ka pietaupīja, saprotot, ka viņi var zaudēt. Šobrīd viņi mēģina arī aktīvi, agresīvi uzbrukt, izmantot tehniku. Daudz, kur viņus pašus kavē, kā to var redzēt un atzīst arī kolēģi par to, ka kavē arī viņu pašu nocietinājumu. Ja, viņi bija gatavojušies aizsardzībai, sagatavojuši savu šķēršļu zonas un īstenībā tagad ir vairāk sektoru rajonu, kur īstenībā viņi paši tādēļ nevar tik aktīvi veikt uzbrukumu, jo viņa aizsardzība lai arī ilgstoša un daudz, kur viņi tomēr ir kvalitatīvi un tā ļoti prātīgi sagatavota, daudzās vietās tomēr viņi ir sasteigta un pašiem pietrūks savu pierakstu, tā teikt, kur tad viņi ko bija sagatavojuši. Tas, protams, rada bažas un maina varbūt plānus ietekmē Ukrainas plānus pa viņu virzieniem, ko mēs joprojām uzskatām, ka viņu virziens galvenais uzbrukumam ir dienvidos, jo tur ir tās priekšrocības nosacījumi, ko viņi varētu iegūt Zaporižas apgabalā, ja, tātad izvirzoties līdz jūrai vai nogriežot šie koridori uz Krimu, bet var redzēt, ka, protams, šis Krievijas pretuzbrukums austrumos ir piesaistījis spēkus. Arī Ukraiņi ir spiesti pielāgoties tam, pārsviest savas vienības uz austrumiem, un tas, protams, arī kavē un turpmāko brīdi arī kavēs. Paredzu, ka ziemā aktivitāte, protams, līdzīgi kā iepriekšējo gadu var samazināties, vienkārši laika apstākļu dēļ, kas ierobežo gan manevrēšanas spējas, gan vienkārši psiholoģiski ietekmē uz karavīriem. Bet noteikti pilnībā kara darbība neapstāsies, lai arī ko varbūt viena puse, Krievijas puse varētu vēlēties, kā tas šobrīd izskan, bet sarunās gan ar pašiem ukraiņiem skaidrs, ka viņi to tā neatstās. Viņi ir pilnas apņēmības gatavi ar mūsu visu atbalstu, protams, ja, ko viņi būtiski uzsver ar atbalstu, tomēr atgūt savu valstu, savas teritorijas. Bet tad šobrīd tomēr ziemai tuvojoties, kā var vērtēt Ukrainas spēku virzību? Tā ir tādā taupības režīmā vai tomēr uz pilnu jaudu? Es teiktu, tas ir pragmatisks virziens. Nav tā, ka izmest visus spēkus un iegūt vienkārši attiecīgas teritorijas par jebkuriem mērķiem. Tas ir pilnīgi pretējiem tam, ko Krievijas puse šobrīd dara. Ja, Avdijivka izskatās līdzīgi kā Bahmuta 2 šobrīd, kur spēki tiek mesti vienkārši, lai iegūtu kādu teritoriju. Ukrainas puse, es teiktu, vairāk tomēr pragmatiski skatoties, kādi viņam spēki pieejami. Kur nepieciešams tad spēki tiek norutēti, lai viņus atjaunotu, izmantojot tās tehnoloģijas, kas dotas, un tagad tie pēdējie iegūmi, ko viņi iegūst, tad atkal jau redzam, ka viņi karo tomēr to
nevis tiešās pieejas karu, tātad skriet virsū, bet tiešām ar netiešo pieeju vairāk iznīcināt pretinieku, pirms viņš nonāk kaujas pozīcijās, graut viņa kaujas gatavību vai kaujas spējas tieši aizmuguras sektoros. Tur, kas ir šajā ziņā pamainījies tehniski, varbūt, ja varam precizēt no rietumu valstu palīdzības, kā mēs zinām, tiešām raķešu sistēmu piegāde arī par šo atakams uzbrukumu. Mēs pirms nedēļas vai pusotras mums šķiet spēstījām, ka tas bija tāds pirmais sekmīgi pielietojot pa agresoru izveidotajām militārajām bāzēm. Vai kaut kas pamainās arī šajā tehniskā arsenāla pielietojumā, kas ir kā rietumu palīdzība saņemts Ukrainā? Tas arī ir tas būtiskākais, ka šis dziļums, ko var sasniegt. Dziļums, jo iepriekš jau šīs spējas, protams, lai šādām raķetēm sasniegt, tas nav tikai paša raķešu sistēma. Ir daudz būtiski arī šos mērķus atklāt, viņus spēt identificēt, novadīt informāciju par šo mērķu atrašanās vietu un pēc tam arī novērtēt, vai šis mērķis sasniegts vai efekts ir sasniegts. Es domāju, to Ukrainas spēki jau prasmīgi spēja darīt arī iepriekš izveidotā sistēma, kā viņu gan speciālai spēki, gan dažādi atbalstītāji, partizāni, ir spējīgi šo informāciju iegūt, tad tas, kas tehniski ir mainījies, tiešām ir šīs raķetes, kas spēj dot daudz tālāku iedarbību. Un kā var redzēt, neskatoties to, ka tas bija aktīvi jau paziņots gan no sabiedrotajiem, ka šāda palīdzība var nākt un daudz apliecinājumi par to sekoja, tad Krievijas puse to laikam nopietni neuztvēra. Jā, diemžēl, protams, tas varbūt trieciens nebija tik jaudīgs, nu, iespējams ierobežot apjomu dēļ, kas bija ar šādām raķetēm pieejams, bet varam redzēt, ka arī šie pārsmērķi, kas tika sasniegti, tiešām nodarīja kaitējumu, kas tomēr liks atkal Krievijai laiciņu atjaunot un ieguldīties savus resursus, lai atjaunotu savu gaisa atbalstu. Jā, tātad tie zaudētie gaisa kuģi, aviācija, helikopteri, kas tomēr, kā mēs iepriekš esam daudz kur runājuši, tomēr tas, kas var iegūt arī pārsvaru gaisā vai vismaz gaisa atbalstu, ir arī iespējams sekmīgāks sauzemes kaujās. Un arī droni šajā karā ir neizsīkstoši un pat ļoti svarīga sastāvdaļa. Tas gan, jā, to var redzēt, cik abas puses tomēr attīstās, lai arī varbūt mēs daudz redzam par to, cik sekmīgi šos mazos mikroklases dronus pielāgotas un nu jau rūpnieciski ražotas savos ietveros Ukrainas puses pielieto, bet jāatzīst, ka arī ļoti aktīvi no pašiem ukraiņiem ir mācījusies Krievijas puse, un tas ir arī pašiem ukraiņiem šobrīd viena no lielākajiem izaicinājumu cīņu pret šiem mazajiem, ātrajiem droniem, kas var notarīt it kā nelielus zaudējumus atsevišķi, bet ar savu kvantitāti, ar savu daudzumu, tie tiešām kavē karavīru darbības, ietekmē karavīru morālu. Un, protams, tiek meklēt dažādi risinājumi abām pusēm. Un tas atkal ir cīņa starp vienu uzbrūkošu un aizsardzību. Gan jau tehniski arī tiks atrast risinājumi, bet tas viss, tiešām, šis viss karš vairāk par to, kurš ātrāk spēj pielāgoties, adaptēties. Par mums pašiem, par Latvijas valsts aizsardzību, par bruņotajiem spēkiem, par jūsu vadīto zemesardzes. Protams, runājot, kā zināms, mācības notiek dažādos laikapstākļos, dažādos gada nogriežņos. Cik aktīvi pašlaik rudens sezonā, sesijā zemesardzē kādas mācības risinās, piemēram? Protams, aktīvākā fāze mācības namejas nesen noslēgusies pašā pagājušajā mēnesī. Daudz dažiem secinājumiem jāsaka uzreiz aktīvi, kad arī pats esmu gandarīts par to, ko es redzēju, kā gan mūsu pašu vienības sadarbojās savā starpā, veic savus uzdevumus, bet tieši vairāk par to, kā arī sabiedrība, arī pašvaldības un citi uzņēmu organizācijas iesaistījās mācībās namēs, kas bija arī būtiskākais mērķis visaptvarošai valsts aizsardzībai. Šobrīd periods vairāk ir šiešām atziņu apkopošana, nākamo gadu plānošana, bet zemākā vienība līmenī šīs apmācības turpinās. Kā viena no prioritētēm joprojām ir mūsu pamatapmācības došana jaunajiem zemesargiem, kuru pieteikumi šogad atkal joprojām turpinās. Joprojām ir interese par iestāšanos zemesardzē un pamatapmācība notiek vienībās. Gatavojumu speciālistus pārbauda mūsu spējas arī izmantot mums uzticētos arī smagos ieročus, tālās darbības, artilēriju, prettanku sistēmas. Un šis tas periods, kad vairāk tiešām šī gada laikā sagatavoties speciālisti, dažādās jomās speciālisti, ko esam veikuši, tad tas mērķis arī ir parasti vienību ietvaros pārbaudīt viņu spējas. Cik tad mēs tiešām spējam apgūt to tehniku, kas mums ir dots tas bruņojums.
Bet paralēli mācībām es gan gribētu uzsvērt, ka šobrīd vēl aktīvāk ir tieši mūsu iesaiste austrumu pierobežā, atbalstot valsts robežsardzi, atbalstot valsts drošību un aizsardzību ar savu līdzdalību. Tad arī tas ir tas lielākais, kas šobrīd paņem mūsu uzmanību, paņem mūsu resursus. Kā tiekat galā ar šo lomu, kas nu nav mazsvarīga šobrīd noteikti? Šobrīd mēs tiekam galā ar šo uzdevumu, skatāmies, protams, kā to var vien pilnveidot, jo redzam, ka šī intensitāte gluži neapstājas, neskatoties to, ka mūsu pieņēmumi bija varbūt, ka tas ir vairāk mērķēts uz mūsu mācību namējas laika, tad testēt mūsu spējas, mūsu sabiedroto spējas. Bet tas neapstājas pieņēmumu varētu būt dažādi, vai tas ir viens no maziem elementiem kopējā šobrīd drošības apdraudējumos, kas ir Eiropā un vispār pasaulē notiekoši. Varbūt kāds atkal mēģina arī šeit piepilināt iekšā un veikt savas operācijas. Bet mums ir savu plānu rīcības aktivitātes pārskatam, varbūt nedaudz savus plānus, kā tomēr vērsties uz to, ka mēs ne tikai cīnāmies ar sekām, bet varbūt arī ir to, kas iedrošina un tātad ietekmē šīs hibrīdās aktivitātes un vēršamies arī daudz jaunākām aktivitātēm. Bet es domāju, no pašu cilvēku viedokļa no zemesarga, protams, nav profesionāla dienesta karavīri, ir savus darbs, savas ģimenes, savu pienākumu un brīvajā laikā notiek šī tad valsts aizsardzības misijai, savu laiku veltīšana. Tas ir ļoti nopietns uzdevums, šis atbalsts robežsargiem, austrumu robežas sargāšanā. Kā jūs sadalāt šo resursu? Tur ir kaut kāda, noteikti, sava iekšēja kārtība, kā tiek izvēlēt rotāciju, lai varētu šis spēks būt. Tas ir pilnīgi pareizi, jo šobrīd, protams, lai arī tā situācija ir sarežģītāka, bet tas nav vēl joprojām izņēmuma stāvoklis, kad mēs varam mobilizēt mūsu zemesardzes. Tāpēc es ļoti pateicīgs visiem tiem, kas spēj paši individuāli atrast laiku gan ar savu darba devēju vai paši esot darba devēju atrast šo laiku un pietiekties. Pagaidām tas ir mūsu aicinājums zemesargiem brīvprātīgi, kuri var atlast laiku un skaits pieaug. Un skaidrs tas, ko mēs daram, ir tas, ka tiek iesaistīti visi zemesardzes, visi reģioni, visas brigādes. Tās nav tikai Latgales brigāde, kura piedalās pamatā, protams, lielākos logu iznes šī brigāde Latgalē, bet arī citas brigādes regulāri rotācijas kārtībā tiek nosūtītas uz turienu un sniedz savu atbalstu. Zemesardzes komandieris pulkvedis Kaspars Putāns, paldies par sarunu šorīt. Paldies.